Bet Rimi Latvija nedrīkst atvērt veikalu tirdzniecības centrā Domin Shopping tik bargu lēmumu, kas ir pirmais pēdējo 8 gadu laikā pieņēmusi konkurences padome. Tas tādēļ, lai Rimi neiegūtu dominējošo stāvokli tirgu. Uzņēmuma vadība konkurences uzraugu lēmumu uzskata par nesamērīgu bargu, taču to pārsūdzēt vēl nesola. Vairāk stāst Kārlis Roķis. Vienā no Rīgas lielākiem tirdzniecības centriem Domina pastāvīgi pārtikas preču tirgotāji nav jau teju 9 mēnešus, kad tika pārtraukts līgums ar iepriekšējo tirgotāju Prizma. Šo vietu jau janvārī plānoja aizpildīt Rimi Latvija. Tiesa šīs dienas konkurences padomas lēmums tam pārvilcis streknu svītru. Konkurences padome izmantojas jaunu vērtēšanas metodi. Rēķināts tirgus daļas tiem pārtikas tirgotājiem, kuru veikala atrodas 13 minūšu braucienā ap Dominu. Padomas secinājas, ja Rimi atvērtu veikalu Dominā, tā tirgus daļa attiecībā pret tuvāko sekotāju būtu divas reizes lielāka, jo no 10 tūmā esošajiem tirdzniecības centriem Rimi darbojas jau 7. Tas ierobežot izaugums iespējas citiem tirgotājiem, nostiprinātu Rimi pozīcijas iepirkumos un kaitētu patērētājiem. Protams, kas ir saistīts, jo mazinās konkurences spiediens, ja tas ilgtermiņā var sekmēt, iziet citi tirgus dalībnieki, no tirgus palielinās cenas, ja var arī tas spēlētājs, kurš vairs neizjūt tik spēcīgi konkurences spiedienu, pasliktināt kaut kādā veidā vai nu kvalitāti vai kaut kādu citu, ja, jo, kā lai saka, nu, konkurences priekšrocības ir tiešām patērētāja interesēs. Rimi Latvija valdes priekšsēdētājs Valdis Turlais nedomā, ka šāds konkurences padomes lēmums būtu samērīgs. Viņš arī neatzīst Rimi dominējošo stāvokli. Nu, šobrīd katrā tirdzniecības centrā ir viens pārtikas tirgotājs un būt dominējošam vienā ēkā, es domāju, tā definīcija droši vien nav pareiza. Un es gribētu vairāk komentēt, tad, kad būsim iepazinušies līdz galam ar šo dokumentu. Viņš tiešām ir liels, plašs un apjomīgs, es nevaru šobrīd nokomentēt vairāk. Rimi sev nelabvēlīgo konkurences padomes lēmumu var pārsūdzēt tiesā. Uzņēmums šādu iespēju neizslēdz, tomēr skaidru atbildi par to pagaidām nesniedz. Kārlis Roķis, Ivars Žapickis, Latvijas televīzija.